Labvakar, dārgie RTV skatītāji! Šodien raidījums jautājums ir par mūziku un konkrēti par vienu no senākajiem mūzikas klubiem Rīgā, Latvijā, par klubu Depo. Un studijas viesis ir Depo veidotājs un saimnieks Guntis Vanaks. Sveiks, labvakar. Gunti! Sveiks! Paldies, ka atnāci! Es gribēju sarunas sākumā apcerēt to, cik lieliski ir strādāt savā profesijā, nu, tavā gadījumā kā juristam, un brīvajā laikā nodarboties ar mūzikas klubu un, kā saka, izklaidēju un savam priekam. Līdz izrādās, nu, pirms intervijas mēs runājāmies, un tu teici, ka klubs tagad ir pamat nodarbošanās veids, un tas vairs nav kā brīvā laika papildus piedeva vai sava prieka pēc, bet tas ir kļuvis par saimniecisku vienību, kas spēja pats sevi. Nu, jau 17 gadu garumā nodrošināt un turēt virs ūdens. Taču neliela atkāpa pirms kluba Depo bija klubs Metro, ar kuru tu arī biji saistīts. Un tolēk tas bija leģendārs, nu, no šīs dienas viedokļa leģendārs elektroniskās mūzikas klubs atradās pie mums visiem labi zināmā Kaņepes kultūras centra, Lāčplēša un skolas stūrī, turpat pretī, kur ir korporācija telpas. Toreiz tu biji viens no iesaistītajām pusēm, tev bija vēl partners, un kopā jūs darbinājāt Metro, cik tas bija, 3 gadu garumā? 3 gadu, jā. Kā tas nācās, ka tajā brīdī izlēmā to darīt, jo, nu, bija jau kaut kādi pirmie radušies tādi alternatīvi, interesanti klubi, kā Pulkvedis Vecerīgā un Slepenais eksperiments. Tie šis elektroniskais virziens. Par metro, tu domāji? Toreiz mans partners vairāk, tur tas iniciators bija, ka vajadzīgs elektroniskais klubs. Toreiz jau viņam bija klubs Panna, var tās zini. Lielvārds, tas bija TKP kopmītnes. Nu, tas bija tas aizmetnes, un mēs nolējām viņš taisīt tuvāk centram, un pēc pieeicinājām man klāt. Ja, un tādā veidā aizgāja tas. Nu, jā, tas uzstādījums bija spēlēt elektronisko mūziku no platēm. Ja. Tobrīd tādu analogu nebija tas, jā, nu, tas bija, mēs bijām pirmais klubs, kas to, nu, PAN bija pirmais, un tad metro bija tīri tāds tikai uz elektroniku un platēm. Saka, tā gluži nebija tava, teiksim, sirds mūzika vai tavs privātais aizraušanās lauks, tieši elektroniskā mūzika? Nu, tobrīd uz tā viļņu mēs visi bijām, man liekas, tas reju laiks bija elektronisko mūzikas pacēlums. Nu, toreiz arī, tas nebija tik ļoti iekšā, bet, nu, man toreiz ļoti patīk arī. Es toreiz biju lielāks elektronikas piektais nekā šobrīd rock mūzikas. Ja. Ok. Nu, un tad metro ēra, es saku, sevi izsmēla. Un, man tā šķiet, ka izsmēli. Daudz ir palika atmiņā šaha lauciņu krāsas grīdas klājums pagreba telpā un diezgan labi noregulētā skaņa, kas tolaik bija pasākumi, bija ne plaši, jo telpas bija gluži vienkārši nelielas, bet labi apmeklēti un daudziem joprojām atmiņā ir kaut kādi notikumi, kas saistās tieši šo metro laiku. Un tad sakoja klubs Depo. Es brīnos tomēr, ka tu vēl kāds atcerās tas metro laikus. Jā. Tur bija kāds ārpusē vēl tās tā kā krāns vai kāds kultūra interesanti. Ļoti reti, kurš runo par tiem metro laikiem, jā, saistībā ar Depo. Jā. Tobrīd elektroniskās mūzikas klubi, kas nu, darbojās, tādu vairāk bija ar tādu lielu un pop kultūrā balstīts, ja, kur bieži vien ārzemnieki devās iepazīties ar Rīgas meitenēm, tā kā klubs Underground, bijusi viesnīca turists un tālāk tad metro ar šo maziņo, maīgo un tādu, tad to pieeja, tas bija kaut kas jauns uz to brīdi. Lūk, un tad, jā, nu Depo tas jau bija tā kā pilnībā tavs projekts, kurā tu visu varēji izlemt un arī nu, mūzikas. Nu, metro arī bija pilnīgi manā pārvaldībā, ka es tur arī izlēmu visu, ja, ka man arī skatījos, ka tā kā arī Depo ir vienkārši tāds turpinājums metro, bija doma, ka plašāks telpas, un ka tu darīt plašāk, ja tur vienmēr metro mums bija problēmas, ka tikai viena telpa bija, un kad jātais liels pasākums vairākās telpās, tad nebija kur taisīt. Es šeit uzreiz 3 telpas bija ar tā doma, ka mūsu tagad 3 telpās pasākums varēs riktīgos elektroniskos pasākums taisīt, un tāds sākuma doma bija. Nu, un tad saturiski tiešām klubs Depo pildījās ar visdažādākā veida publiku un stiliem un mūziku. Tur bija no elektronikas un industriālās mūzikas līdz
akustiskai un rock mūzikai. Nu jā, nu sākumā mēs bijām domājuši, ka tu būs tīri elektronisks klubs, un tad pārliecinājos, ka tā elektronika vairs tik labi nestrādā, ja, ka visu dienas ar elektroniku nevar piepildīt, tā, ka vajag to arī rock mūziku piesaistīt. Un tad tādā veidā pamzītņiem rock mūziku. Un šobrīd es domāju, jau ilgāk laiks domāju, ka mēs esam tīri rock klubs, ja, un elektronika ir kā neliela piedāva. Ja. Tev pašam ir bērni, nu jau kādā pieaugušā vecumā. Ja? Jā. Kāda ir viņa iesaiste kluba darbībā, teiksim, es atceros kādreiz tāmēr pats spēlēja balītes tur, tu joprojām pats mēs uzspēlēt, kā bija, vai tu taisīji klubu, lai pašam būtu kur aiziet un arī, lai bērniem būtu vieglāk, kad viņi ir te patās kaut kura acu priekšā, tas nekā nebija. Tāds dobs man ir. Tu primāri tā kā dorieties uz savu galmi. Jā, tīri mūzika, jā, tīri mūzika. Jā, laikam jāsaka, esmu melomāns, ja, ka man patīk tā mūzika, man patīk viņas pašam spēlēt un pašam klausīties, ja, un tā bija primārā nozīme. Ja. Tu esi arī dejotājs, jā? Ja? Nu, kādreiz biju dejotājs, jā. Jurists, kā nopietns cilvēks, saimnieciski balstās uz zemes, nevis uz mākoņos, tautas dejas, pareizi? Jā. Ļoti tāda, nu, latviska nodarbe, sociāli atvērta. Un, bez mazliet, punk mūzika un neparasta mūzika un klubs pagrabā ar akcentu tomēr uz jauniešiem vairāk. Kā tas viss iet kopā? Nu, tas laikam neiet kopā nekādīgi, jo, principā, nu, tas bija kaut kāda var tās, nu jā, kā tu teici, var tās dienā darbs un vakarā mūzika, ja. Ļoti labi, ka tu var darīt to mūziku ikdienā, ka te nav jāvelt darbam, kaut kādas stundas darbam, un pēc tam tu dari to, kas tev patīk. Ja? Labāk darīt to visu laiku, kas tev patīk. Ja? Nu, jā, ja pats var arī tad būt noteicis par visām lietām. Jā. Ļoti grūti droši vien būt māksliniekam, kuram vēl ir darbs būt māksliniekam, un tad vienā brīdī viņam jābūt māksliniekam, par ko viņam maksā, un citā brīdī viņam atkal ir jāsako iedvesmai vai saviem aicinājumiem. Tas nav viegli. Vai par šo laiku, šie 17 gadu garumā, ir bijuši brīdi, kad ir licies, ka nu viss pietiek, ka tu ar depo tur, vai vispār ar to klubu būšanu ir gana? Un, nu, tā regulāri uznāk, tā regulāri uznāk, kad parāds sakrājušies pārāk daudz, un tad domā, kas kādreiz bija jurists, kāpēc es te nācu iekšā un labāk sēdēt kādā birojā, pasaņemt konkrēti algu, nevis līdz iekšā tādā biznesā, kur tu trīs mēnešus var tās neko nesaņemsi, ja, un tad var tās certajā mēnesī kaut ko atpelnīsi. Ja. Saki, kā ir? Nu, nav jau cilvēku tā kā, nu, skaits tik milzīgs, kas ļautu tur tā kā ar pāris koncertiem nedēļā visu to lietu nosekt un pārējā laikā, nu, nesatraukties. Cilvēku vidējais vecums jau arī droši vien, nu, drusku pieaugu, tomēr, nu, tas ir vairāk jauniešu klubs un tā jauniešu subkultūras, teiksim, gan šī rokmūzika, gan vispār nakts dzīve Latvijā arī. Nu, nav tāda īpaši izteikta tradīcija, kā tur varētu salīdzināt kaut kādām ritmu Eiropas lielajām pilsētām, kur dažādas paaudzes dodas nakts dzīvē. Nu, vai... Es to gribētu iebilst, jo pēdējā laikā es redzu tieši šo te atgriežās tā vecā paaudze, un ka tiešām ir, mēs esam kaut kādu tradīciju ieviesuši, ka nāk, jo mana vecuma cilvēku uz koncertiem, tā nav, ka jaunieši mazāk nāk tieši nobrieduši cilvēki, kas nāk meklē uz konkrētu mūziku, un es redzu šobrīd, es agrāk arī novērēju to, ka tu aizbrauc uz ārzemēm, tu redzi, ka aizies klubu, un tur redzi mana vecuma cilvēks, ja, kas šeit bija tomēr, ka tu atbrauc atpakaļ uz Rīgu, un tu redzi, ka kāpēc šeit tikai jaunieši ir, ja? Kāpēc, kur tās tradīcijas nav, ja? Varbūt ir kaut kāds tas brīdis, kad ir pirmais lēcies izdarīts tajā lielo cilvēku dzīvē, sanzīmes bērni vai nu, nostabūzējās lietas, tas, un tad cilvēkam atkal rodās. Tieši pie mums ļoti krasu novērojums, kā cilvēki pabeidz skolu, sāk dabūt darbu, aprecās, tā viņi ir aiziet projām no kaut kādas savu vaļasprieku piepildīšanas, ja, kad vairs neiet uz koncertiem, ja, tad viņi sēž labāk mājās ar ģimenā. Nu, ka mūsu tas darbs un ģimene tad tik ļoti sasaisti, ka vairs neatliek laika savam vaļaspriekam. Ja? Kāds mēs tas tā brīvāk ir, ka tas var turpināties arī ar ģimeni un ar darbu. Ja?
tomēr klubs ir saistīts arī nu, ar naktsdzīvi, ar iedzeršanu. Tas ir tāds nu, ilgtermiņā droši vien arī nogurdinošs dzīvesveids. Pat ja nepaliek katru nedēļas nogales nakti līdz pašam rītam augšā un tā tālāk, kuros brīžos tu redzi, ka tā ir tā, nu, tā kā patvērums un drošā pils, un kuros brīžos tev ir tāda sajūta, ka tas tevi tikā, nu, patērē un no tevis prasa enerģiju un laiku un iesaisti. Kaut kā smiemā. Nu, es tā visu laiku jūtu, ka piķiņ par daudzas nogurs, tāpēc es cenšos ļoti to sabalansēt, kad es jūtu, ka man sāk palikt neinteresanti vai pārāk nogurdinoši, es cenšos paiet maliņā un tā. Bet, nu jā, bet tas principā tāds ļoti nogurdinošs darbs un arī kaut kā, kā es smējos, cenšos uzturēt kaut kādu veselīgu dzīvesveidu, uzturēt ārpus tā kluba, ja, braukt ar ritenu turp un atpakaļ. Ja. Bet nu, tas ir to, jā, es piekrītu, ka tas ir ļoti grūti. Par šo laiku, nu, droši vien nomainījušās paaudzes, jau 17 gadu garumā, noteikti var redzēt, ka cilvēki nāk un aug un iet un pēc tam atgriežas. Kā jūt, kur ir tā pašreiz, teiksim, nu, tā galvenā publika, kas nāk uz klubu? Un kā jūties ar viņiem? Viņi tevi pazīst vai nāk arī tavi vienaudži un draugi? Vai tev ir tāda tā kā, nu, pāraugošā, audzinošā funkcija šiem, tā, teiksim, jauniešiem 20, 25, 30 gadīgiem? Nē, nu es, protams, mani draugi tie, kas tur nāk uz to klubu, ja, tā bieži vien ir, ja, ka, nu jā, es jau teicu, ka uz tiem koncertiem es pēdējā laikā nāku tiešām konkrētā koncerta mēģa auditorija, un tur nav kaut kāds vecuma iedalījums, viņi arī nāk vecāki, un mēs neesam tāds jauniešu klubs, kur cilvēki atnāk tikai patusēties vai pabalēties. Ja, vai iepazīties. Jā, nu ka viņi, konkrēts pasākums, konkrēti viņi nāk, konkrēta auditorija nāk. Ja. Nedēļā var būt trīs koncertus, kur atnāk uz katru pilnīgi dažādu publiku. Ja. Tā kā, es nejūtu to, ka kaut kā mainītos tās paaudzes. Ja, tās, tie paši cilvēki, kas nāca sākumā, arī nāk turpin nākt. Var tās kādu brīdi nenāk, atkal nāk, bet nāk kaut kādu jaunāk klāt. Bet es tādu ļoti krasu tādu, publikas nomaini nejūtu. Vecrīga ir, nu, izsaņas bijusi tā kā arī dažādu subkultūru bāzēšanās centrs, un pēdējos gados to ir, nu, nomainījis, jau var teikt, ārzem turistu pamata tā kā, nu, masa, un ir vēl atsevišķas vietas, kas varbūt tās, nu, nav šo turismu vērstas, bet, nu, ikdienas apmeklētāji un pamatā, kas aizpild ielas, mēs redzam, tie ir ārzemnieciski runājuši cilvēki. Vai jums arī ir ārzemnieku pieplūdums, jums tur pat pretī ir austrāļu krogs, un jeb jūs jūties tā kā, kad jūs esat sava nu, vietējās publikas tā kā nišas vietiņa? Un... Nu jā, nu tie alternatīvās mūzikas meklētāji jau arī ir ļoti kā 5% no tiem ārzemniekiem, kas atbrauc uz Rīgu. Un, protams, tie 5% atrod arī mūsu. Ja. Protams, ir tāds reizes, kad tu redzu, ka pāri ielai ir pilns, ja, un pie mums ir tukši, kad 5% no viņiem ienāk pie mums tikai. Ja. Nu, protams, tā ir. Nu, bet es to reiķinos, ka mēs esam tāds klubs, ka tā ir alternatīvā scēna, ka ir mazāk publika nāk pie mums. Ja. Kā ir vispār ar to, nu, biznesa daļu? Es esmu runājis ar cilvēkiem, kas jau daudz gadus cīnās ar šo te, nu, valsts ekonomisko situāciju un ar izklaides vietām mēģinot piedāvāt kaut ko kvalitatīvu, kaut ko no kultūras satura, bet reizē arī cīnoties ar to, kad ir, nu, rēķini jāsamaksā un arī vidam ir nodokļi jānomaksā. Jā. Un lielākoties pēc tā visa pār nekas nepaliek, pat bieži vien tā ir caurums vai bedre, un rodās diskusijas par to, ja dara visu pareizi atbilstoši likuma prasībām un nepārkāpj un nešmugulējās, tad ir teju vai neiespējami, nu, pastāvēt un konkurēt ar pārējiem, kuri bieži vien varbūt tās tur nav līdz galam caurspīdīgi vai godprātīgi. Nu, es domāju, ka ir iespējams izdzīvot, bet nu, nu jā, mēs esam mazliet savādākā pozīcijā, jo mēs taisam tos koncertus un
Ir jautājums, ka, uz kādiem noteikumiem tu var dabūt tos māksliniekus. Tad šajos laika gaitā mēs kaut kādā esam atduši veidus, kā šos māksliniekus uzrunāt vai kā viņi atrod mūsu. Un ka mēs viņus dabūjam pa draudzīgiem noteikumiem. Ja? Un tādā veidā, ja tev nevajag daudz, ja, tu var arī kaut kāds to klubu darbību nobalansēt. Ja? Vai ir vakari, kad apmeklētāji ir tikai daži un par koncertu jā, protams, tā protams, nevar saprast, protams. Vai viņš sāksies, vai vispār īsti notiks, vai spēlē arī 3-4 cilvēkiem? Mēs esam pieraduši, ka, nu, ka arī grupas ir pieraduši tam, ka zālē var atrasties 5 cilvēki, un ir, koncerts ir jāspēlē, un mēs koncertu laižam gaisā, un tā. Un arī, nu, tas nav nekas tas slikts. Mēs esam pie tā pieredoši, un arī tās grupas, kas pie mums nāk, viņas ir pieredoši, ka pārsvarā ārzem grupas ir pieredoši, ka ir gadījumi, ka ir 5 cilvēkiem jāspēlē. Ja? Nu, parasti visi klubi un visi projekti vienā brīdī sāk skatīties tālāk, vai nu, uz paplašanāšanos, vai attīstību. Tāpēc laikā ir piemēri, kur gadu desmitiem darbojās kafejnīcas bāri vai maz formāta klubiņi, kuri speciāli neaug, nepaplašanās, lai saglabātu to savu iekārojumību kā neliela, kauzīga, draudzīga, mājīga vieta savējiem. Kā ir, vai tu esi arī nodevies kaut kādām pārdomām par to, ka vienā brīdī depo vajadzētu kā būt plašākam? Drīzāk tas nav turēšanās pie kaut kā, vienkārši var tās... Es baidos, ka tās ir prasmu trūkums, vienkārši, ka, vai redzējumi, plašāk redzējumi trūkums, ka, tu, nu jā, ka man nav šīs ambīcijas būt lielākam, ja? It kā gribētos lielāk, bet nu, ja tur netiec galā ar šādu formātiņu, kad nevar piepildīt bieži. Ja būtu katru dienu pilns, ja, tu varētu skatīties vairāk, bet tu redz, ka ir ļoti daudz pārsvarā ir tie koncertiņi tukši. Ja tur pilnie koncerti ir kāds trešais, ceturtais. Kā ir? Vai cilvēkiem ir pietrūkst intereses? Vai cilvēki ir aizņemti? Vai tā ir arī maksātspējas problēma? Ka... Es domāju, ka interesi. Ka vispār cilvēki jau ļoti maz interesējas par kultūru. Alvis Hermans brīnījās, ka Rīgas laika lasa tikai 1500 lasītāji. Ja? Es arī pieļauju, ka mūzika tādā formā, tādā intensitātē, kā es klausos, ja, arī klausās kāds 0,01% tikai, ja, ka meklē kaut ko jaunu, ka viņa ka pārsvarā. Bet tas arī nav nekas slikts, ka cilvēks dzīvo savu dzīvi, ka viņam nav tik ļoti jāiet iekšē tajā mūzikā, ka es to esmu. Es pieredzu, ka es tā cīpatnējas vārdās esmu, kas klausās tik intensīvi to mūziku, kurām vajag to koncertus vairāk. Bet pārsvarā jau cilvēki tāda nav. Bet tev tā, kad to mūziku klausies mājās arī skaļi un daudz, vai tas ir austiņas, ja tu tomēr eji uz klubu un tad izmanto to, ka tu ir iespēja? Es pārsvarā klausos pie sevis klubā viņu mūziku, bet nu, es cenšos ļoti sekot līdz, kas katru nedēļu caurskatīt viss jaunums, kas pasaulē notikošā un tādā veidā intensīvi dzīvoja līdz tajai mūzikai. Ja. Pēdējos gados arī ir no, aktīvas tās iniciatīvas, kas saistītas ar pilsētu vides tādu dažādu, nu, varbūt degradēto zonu, apdzīvošanu atkal, aizpildīšanu ar mākslinieciskajiem un arī izklaides projektiem. Piemēram, Free Riga, kas attīsta Maskavas foršatē, Lastādijas rajona un arī Tallinas kvartāls ir jau nu, ļoti tā kā pieprasīta un vasarā aizpildīta vieta. Vai neesi skatījies uz šīm tendencēm vēsmām un varbūt domājis, ka kaut kur tur vieta ielikt līdzi? Tas pats jautājums par paplašanāšanos, ka principā mums man pietiek ar to, kas man šobrīd ir, un es esmu apmierināts, un kas neesmu. Pieļauju, ka arī ideja trūkums vai kaut kāds prasmu trūkums ir, ka es neesmu skatījies šādos virzienos. Ja, ka principā, tas paškritisks akcents. Es pieļauju, ka tas ir trūkums, ka var tās, es nespēju paskatīties kaut kādu uz šādiem, ja, kas var tās konservatīvs vai kā to saukt, ka sevi šādā virzienā ja, un mēģinu piesaistīt tieši uzrunāt to koncertu auditoriju, ja dabūt tos koncertus pilnākus, nevis meklēt, kur to koncertu kādā citā vietā ielikt. Nu, koncerts ir šajā vietā, jums jānāk uz mūziku. Ja, tas nav vietas faktors vai kas, vai
tuvu draugu faktors, kas tev atradīs koncertu, bet tieši mūzikas faktors ir, ja? Vai ir kaut kāda gadījuma, ka tu nu, vari izpriecēties par to, ka tiešām tev kaut kāds tavs super iecienītais mūziķis ir tas, kuru tad tu vari arī atvest un arī satikt un varbūt pakontaktēties, ja tu tam pieeji tā distancētāk un nu, tā kā, savas personīgās tā kā, nu, aizraušanās tik ļoti ir nerealizē? Nu, es nerealizēju, jo tas principā ir ļoti dārgi, ja, ka tu, ja tu uzrunā mūziķi. Tas ir pavisam cits noteikumi, nekā, ka mūziķis pats pie tevis piesakās, tāpēc es vairāk, mēs vairāk balstamies to, ka uz tiem mūziķiem, kas paši piesakās pie mums. Ja, un, gadu gaitā ir izveidojuši. Jā. Un arī ļoti pietiekami ir ar, no tiem, ar tiem koncertiem, kas mums ir. Es dabūju to baudījumu arī no tā. Šobrīd ir, kā, ir nedēļas, kad tev katru vakaru ir dzīvā mūzika vai... Vai tomēr pieturēties pie piekdienas, sestdienas vakariem? Augstākais kā trīs koncertu nedēļā. Nu, nu. Interesanti, nu, 17 gadu garumā klubs Depo nu, nevreizi nav īsti vēries ciet, nav kardināli mainījis savu darbības veidu, tikmēr ir bijuši, liekas, varbūt vērienīgāki vai tādi nu, ietilpīgāki klubi un atpūtas vietas, kuras tomēr pa šo laiku ir kaut kā nu, savu dzīvi pabeigušas un nu, jau ir vēstures, kā saka, sastāvdaļa. Kā tu redzi, kāpēc tik unikāla situācija, piemēram, ar tevi un Depo, jo pēc idejas taču nu, būtu vēl cilvēki, kuriem gan ir gaumi, gan arī patīk nu, teiksim, sociāli kontakti un to visu organizēt. Kāpēc tās lietas tamēr parasti ir īslaicīgas? Nu, var tas turgalvība vai kaut kā, vai nesauksim tās to par... nu jā, ka es esmu sēdējis uz tā viens vietas, nu, es pieļauju, ka, jā, nu tas ir grūti noturēt šo, ka ir šie te periodi uznāk, ka kāpēc es to daru, jā, nu, ka tev vairākas mēnešas pēc kārtas tie ir tukši ar mīnusiem strādā un tukši pasākumi ir, un tad saprot, ka tā ideja trūkuma, kā ideja nav, kā piepildīt tos pasākumus, ja tu redzi, ka blakus vienkāršākiem līdzekļiem laimīgās stundas un metas palētā. Nu, tad tu uzrodā šī tā doma, ka tu kaut ko dari nepareizi un var tās labāk, ja tu nemāki to darīt, tad taisīt ciet. Un tas es pieļauju daudziem klubiem šis arī nogaliņa to pasākumu. Ka, var tās, ka nav vadībā kāds turgalvīgs cilvēks, kas vienkārši iet uz priekšu. Un stum to kalnāto akmeni. Jā, nu, ja tikko kaut kāds motivācijas trūkums, rodās kaut kāds motivācijas trūkums un ir šīs te grūtais periods, ja man liekas, ka tad pienāk tas lēmums, ka labāk taisīt ciet. Ja. Savulaik, kad tev vēl bija tā kā, nu, nodalīts bija klubs un tad bija tev profesionāla darbība ar juridisko sfēru saistīta pamatā. Vai tu uztvēri to, ka tas ir papildus brīvā laika hobijs? Teiksim, nu jā, tas, man liekas, tas tāds... daudziem tāds sapnis, nu es tagad esmu biznesmēns un tagad man tāds plakus bāriņš, ja. Kafejnīca vai klubiņš. Jā, nu tas tā tāds imi, nu var tās arī tad sākotnēji tas tā bija, bet nu sapratu, ka tā mūzika tomēr man nav tāds izrādīšanās vieta, bet man to patīk darīt, ja. Var tas tāpēc, nu jā, saka, tas modelis ir tāds, ka biznesmenis un kafejnīcis, ja, un tad var tās arī par mani tāds iespējas ieradies, ja, ka ikdien. Nu, ka var atļauties, teiksim, tādā brīvā laikā. Jā, bet nē, nu, principā, kāpēc nedarīt to ikdienā, ja tas rada prieku un arī to var kaut ar to izdzīvot, ja. Ir tā, kad cilvēki, kas iet uz koncertiem, nu, viņi labprāt arī var atļauties pērk arī nu, grupu krekliņus vai ierakstus. Un tāds sajūta, ka pašlaik ir nu, mūzikas grupas atgriežusies pie formāta, kas bija kādreiz, kad tirgoja ierakstus, bet nu, taisītu koncertu turnējus. Un tad, nu, faktiski, tam turnējām arī sasniegt cilvēkus. Tas bija palīdzēja izplatīt savus ierakstus, bieži vien pašiem patiešo pārdodot koncertos. Un arī, nu, vēlnīja faktiski ar koncertiem. Pa vidu bija tas laiks, kad bija, nu,
ar singlu pārdošanām varēja stāvus kļūt bagāts, kāda ir daudz piemēri. Tāpat ir grupas Smashing Pumpkins, kura viena no daudzajām, kuras neizturēja slavas un naudas pārbaudījumu, un vienā brīdī viss ir sasniegts. Bet tad, lūk, atkal ir sajūta, ka arī pat senas, nu, leģendāras grupas atgriežās pie tā, ka viņi veic ierakstus tad izplata caur, nu, jau arī internetā elektroniski downloadojums. Bet atkal tā galvenā lieta ir, kā saka, koncertturnēja, un tiešais kontakts ar atkal skatītājiem, un ir tāds sajūta, ka noslēdzies tāds loks. Pamainījies ir tas mūzikas tirgus, viņš vairs nav, varbūt tās veikalos, viņš ir lielākoties internetā, bet atkal, kad ir grupa nāk un spēlē, un tā dzīvā kontakta enerģija. Es to sauktu vairāk par tādu, kā par to dzīvošanu burbulī, ja, ka principā šobrīd tas mediju vide ir tāda, ka grupa var pastāvēt tikai savam lokam, ne, un arī ļoti daudzās subkultūras pastāv tādas savos burbuļos, un to es vairāk jūtu, ja, ka nevis ka lielās grupas pievēršās šim, bet ka tu vari ļoti labi dzīvot arī tā, ja tu dzīvo savā burbulī un neejot uz lielajiem. Negaidīt, kad tevi atklās lielās kompānijas. Jā, un... ka, nu, jā, ļoti vienkārši to var dzīvot patstāvīgu dzīvi, ja pats attīst to visu un audzēs savu fanu loku. Un arī pasties kaut vai tādu pašu Anglijas top, nē, tad single topā ir tikai elektronika un smalki producēta gabali, ja, bet rokmūzika tur vispār neparādās singlos, ja, rokmūzika parādās albumu topos tikai, ja, un arī tās kultu grupas pat netiek līdz simtam, ja. Kādēļ? Nu, tas, bet es pieļauju, ka viņas dzīvot savos burbuļos, kaut kādā skatēs, ka Pixies patās izlaida albumu, piektie Amerikā un Anglijā viņa ir topārs. Viņam savu laiku ir 10 gadu pauze, jā, bija? Nu, nē, viņam liekas, pa laikam izdāv, bet, nu, tāds albums, man liekas, tīri pašoks priekš Pixies, bet, nu, uz veciem lauriem viņa augšā ir atkal. Nu, ir arī grupas, kuras braukā ar dažādiem sastāviem, no kuriem nav skaidrs, kurš vispār ir īstais, un bieži, nu, tur nav neviena no sākuma sastāva, vai tā kā Pink Floyd tribute grupas, kur vienkārši izpilda šo mūziku krāšņu. Tas jau ir kaut kas pavisam cits, bet vēl runājot par mūziķiem, kas cimojās un kas paliek, kā ir, vai tie tomēr ir pārsvarā, nu, tādi mazākām auditorijām vai neatkarīgākie, vai ir bijuši arī, piemēram, cimojušies tā kā, nu, kā saka, lielā kalibra zvaigznes vai slaveni vārdi. Es domāju, jau runājot par vispārējo tādu, nu, popkultūru. Nu, drīzāk, nu jā, pie manas vairāk brauc tās no attieksmes atkarības, ja, ka nebrauc tās zvaigznes, bet, nu, brauc tas DVD kultūras pārstāv, ka dari to pats, ja, ka, nu jā, ka viņi nav šīs zvaigžu slimības, ja, ka viņi var atbraukt arī uz mazu klubiņu, nav problēmas uzspēlēt, ka, nu jā, ka es no attieksmes jūtu, ka, nu, ka vairāk brauc tādas alternatīvās grupas, ja, kas koncentrējās uz to, ka viņam patīk spēlēt, nevis to, ka man patīk, es daru to tāpēc, ka man patīk spēlēt mūziku, nevis tāpēc, lai es kļūtu slavens, ja. Ir pat tāda diezgan izplatīta tāda poze, kad, nu, kad slavenība un to, kas tradicionāli saistās ar rokmūziku un rokzvaigznēm, nu, pret to tā, nu, noliedzoši izturēties vai nu, neizmantot tos paņēmienus, kas it kā ir, nu, izplatītajā estrādes un populārajā scenā. Kā tu redzi, tā informācijas pieejamība un reizē ļoti lielā saskaldītība, vai tas ir nācis par labu mūzikai un cilvēku mūzikas galmē? Nu jā, mums šobrīd pietrūks tas, ka, nu jā, man liekas, ka pēdējais vilnis bija ar granžu vilnis, ja, kurš paspēja ielikt lielu jau mediju plūsmā, ja, un tad jau pēc tā vairāk nekāda liela viļņa nav bijuši, kas jā, lielā mērā no šī viedokļa, protams, es liktu, ka ja kāda laba rock grupa bijusi, mēs grūti viņu uztaisīt, kulta lieta uztaisīt, ka viss
slimo par grunge, vai visi slimo par punk, vai visi par disko, ja? Ka šī ēra mums ir tā kā beigusies. Bet tajā pašā laikā, nu jā, nu tas var attīstīties ļoti maziņu stili savā sulā dzīvot un ļoti labi justies. Viņam tur nav jāsūstās par to, ka viņi neiekļūst topos iekšā, bet viņi ļoti pilnvērtīgi dzīvo un dzīvot arī savā mazajā burbulītī. Un no šī viedokļa, man liekas, tas, ka ir ļoti sadalīts, ir ļoti labi. Ja. Nu, pat uz ekrāniem iznākos filma Jelgava 94, kas tās par laiku pirms interneta ēras, kad informāciju par mūziku un pašu arī mūzikas ieraksts cilvēki jaunieši meklē par neiedomājumiem ceļiem un tajā brīdī pat īsti neviens nevarēja iedomāties, ka būs situācija, kāda viņa ir šodien 2019. Gadā, kad vienkārši ieejot internetā, ieslēdzot datoru, mēs varam atrast gandrīz visu, un principā iespējas ir teju vai neierobežotas gan ierakstu iegošanā, gan informācijas apmaiņā, gan arī mūzikas veidošanā, producēšanā mājās, guļamistabā vai viesistabā, gluži vienkārši no mājas datora. Kā jūt tas, ka ir iespēja uzrasties atkal jauniem talantiem, kuri, nu, rodās, nu, nav skaidrs, tukšā vietā, nevis no kaut kāda ilglaicīga tusiņa, kur esot kopā ar citiem skatoties, spēlējot, tad, nu, uztrenējās, bet vienkārši mēdz būt, ka no nekurienes ir jaunieši vai jaunietis, kuri vienkārši nāk ar super talantu, super darbu un atliek skatīties un wow, kur tas viss bija, kāpēc iepriekš tas nebija jau pats par sevi, nu, saprotams. Nu jā, tad man liekas, ka tas ir tas pats jautājums par to, kas par to pirmo pirms interneta laikmeta vai ar šo, ka nu jā, ka tas nu jā, ka ļoti viegli, ja tu esi labs, tu var savā burbulī un vai arī aiziet tālāk ar kaut kādiem netradicionāliem līdzekļiem. Nu, arī tā kā popmūzika pēdējos 10-20 gados ir savā skanējumā pietuvojusies tam, kas iepriekš bija ļoti kičīgs un alternatīvs, un producenti, kas kādreiz strādāja ar lecīgām gan izvai panku grupām, vēlāk nu, jau producēja Madonnas albums un skanējums. Visu laiku tiek meklēts kaut kādi jauni veidi, kā viņu padarīt oriģināli, lai viņš nav garlaicīgs, lai viņš ir nu jā, bet kečē. Kam tu to centies padarīt? Nu, vai tu pārdotos iekļūt tajā top 100 iekšā, ja, vai... Nu, ja, es ļoti spilgt jūtu to starpību, ka ir tā tendence būt topā iekšā, un ir, otra tendence ir tā, ka darīt tā, kā man pašam patīk, un es taisīju to mūziku, kā es viņu jūtu, nevis tas, kas ir moderni, ja, ir kaut kāds tendence, ja cenšās, mēs arī mūsu Latvijā šobrīd ir tas pārņēmis, ka topā ir ļoti super pārproducēta gabali, ja, un ka, bet, nu, es nedzirdu dziesmu tajos gabalos. Ja. À, tas ir tā kā, nu, ka viņi salīt tā kā konstruktoriši nu, kopā, nu, lai patiktu tiem un tiem jābūt ir šim. Jā, ka ļoti vecas grupas, man divas grupas pēdējā laikā, vecas manas jaunības dienas elki, ja, cenšās uztaisīt jaunas albumus un ņemt tur labos producentus un meklē kaut kāds jaunas ritmus, ja. Un man šķiet, ka tas jau sāk izklausīties smieklīgi jau, ja, tas, ko viņi no savas mūzikas uztaisījuši. Ja. Nā, vai tev ir pārsteidzis pēdējos gados tieši Latvijas mūzikā kaut kas tāds, kas tev nu, tā kā negaidīs šķitis vai, nu, es domāju, labā nozīmē pārsteigumi, vai tev ir bijuši? Nu, no pagājušā gada man tas Imants Daks iepatikās, tā viņa eksperimenta mūzika, koķitērija elektronika, Weber man ļoti patīk. Ja. Nu, bet, nu jā, bet vairāk man vēl aizvien simpatizē Ingedijs Mārplis, ja, kurš nemainās un kurš... Kurš nesniedzās jaunas dziesmas sacerēt un pārsteigt kādu. Viņš laikam rakst un pēdējā laikā viņš sākas taisīt jaunas albumus un jaunas dziesmas. Ja, ka, nu, tur ir tas spēks. Ja, nu, es gribu tādu, nu, var tās tādu vienkāršāku rokmūziku, ja, kas nav domāt par tendencēm, ko tur iekļaut iekšā, bet nu, dod man dziesmu, melodiju un dziesmu, kurā ir spēks. Ja. Diezgan pēdējos gados arī nu, grupas no Krievijas, Baltkrievijas, Ukrainas arī ir starp depo viesiem un uzstājās aktīvi. Kā tu jūti, vai ir saplūdus šī dažāda, nu, var teikt, kopienu
iezīme, kas kādreiz bija, ka, nu, ka krievi pamatā kontaktējās ar citiem krievu valodīgajiem un apmeklē vietas vai atpošās, tad arī, nu, tādā noslēgtā burbulī vai lokā. Un... Nu, to var just, ka ir tas burbuls, jo, ka, nu, bet, nu, šie koncerti, kad atbrauc tie krievu mūziķi, nu, viņas var tās sataviena, bet, principā, var just, ka... ka krievu grupas attīstās kaut kādā savās sulā un neienāk latviešu scēnā iekšā, ka vienīgāk no krievu grupām, kas ir ienākusi, ko mēs Latvijā Tribes of City. Jā, Nikto varbūt pēdējā laikā. Nu, Nikto, jā, bet, nu, bet principā, nu, tā, un, nu jā, tā krievu mūzika kaut kādā saka, stagnācijā stāv, ka viņi tur neattīstās. Tie, kas draudzējās ar latviešu mūziķiem, tie tur kaut kādā... Jā, bet pārējā tā. Nu, šeit mums arī sarunas laiks ir izsmēlis sevi. Liels paldies. Noteikti būtu vēl daudz jautājumu un daudz, ko es gribētu uzzināt par depo un par nākotnes plāniem, bet šobrīd paldies tev, ka atnāci un padalījies ar savu pieredzi un atgādinām klubs depo Vecrīgas pašā sirdī. Darbojās jau 18. Gadu. Ir uz bez četriem baltiem krākliem ir laikam gan vienīgais klubs, kurš ar šo pašu nosaukumu, ar šo pašu konceptu joprojām pastāv un ver savas durvis apmeklētājiem. Liels paldies par uzaicināšanu. Paldies, Gunti, un paldies skatītājiem. Visu labu, ar labvakaru.